Re, viss ēters ir te! Tagad gan turpināsim mūsu tādas vitālākas, vēl vitālākas notis. Ar kustībām. Regulāri sportošana un izkustēšanās ir, protams, pamats labai veselībai, un tas nevienmēr prasa finansiālas līdzekļus. Kādas iespējas ir Rīgā bez maksas piedalīties dažādās vingrošanas aktivitātēs? To devās izzināt Uldis Birziņš. Diāna kopā ar saviem bērniem regulāri apmeklē bezmaksas vingrošanas nodarbības Rīgā Viesturdārzā. Šāda iespēja tiek piedāvāta tik vienam rīdzniekam vai pilsētas viesim projekta Mēs par veselīgu Rīgu ietveros. Nākam vingrot jau otro vasaru, par cik tas ir netālu no mājām, man izdevīgā laikā. Un patīkami vingrot ārā vasarā. Tāda papildus izkustēšanās. Nav tāds nopietnās varzāle, bet vieglā formā, kas ir ārā tepat brīvā laikā. Dažādas bezmaksas sportiskās aktivitātes treneru vadībā notiek teju visos Rīgas mikrorajonos. Iespējams gan nūjot, gan peldēt, gan nodarboties ar jogu, gan vingrot. Šī ir lieliska iespēja apkaimes iedzīvotājiem izkustēties, būt svaigā gaisā un arī iepazīties ar saviem apkaimes iedzīvotājiem. Noteikti nav nepieciešama iepriekšēja fiziska sagatavotība. Mums nāk gan jaunieši, gan seniori, visas vecuma grupas, un tad mēs arī pielāgojam nodarbības, lai visi dabūtu izkustēties. Un visi būtu pavingrojuši. Piemēram, vingrošanas nodarbība ilgst vienu stundu. Tās laikā tiek izkustinātas visas muskuļu grupas. Līdzi ir vajadzīgs, protams, apģērbs sportošanai un arī paklājiņš. Ja nav paklājiņš, mēs varam izlīdzēties ar dvielīti vai kādu segu, ko noklāt zemē. Un tad mēs tos vingrinājumus varam arī nedaudz plašākus, arī uz zemes vairāk darboties. Tā kā tas ir arī viss, tādi lieli ieguldījumi nav nepieciešami šīm nodarbībām. Sākam ar iesildīšanos, protams, tad mums ir galvenā daļa nedaudz aktīvāka. Nodarbības, protams, mainās, nav tā, ka katru reizi mēs darām vienu un to pašu. Tas, lai ir interesanti, protams, mainās arī cilvēku nodarbībās, bet katru reizi mēģinām kaut ko jaunu, interesantu, pamēģinām, citreiz padejojam. Tikmēr uzņēmums Rīgas Meži Meža parkā izveidojas orientēšanās poligonu, ko bez maksas var apmeklēt tik viens interesants. Meža parkā ir 5 dažādas trases, tās ir domātas visām auditorijām. Mazākā trasīte nepilna 2 km, tātad ģimenes ar bērniem pilnīgi noteikti šo trasi var iziet un izbaudīt arī Meža parka zaļo piedāvājumu. Un savukārt sportistiem ir piedāvājums 13,5 km, tur kārtīgi var izskrieties visu Meža parku. Aptuveni 20% Rīgas teritorijas aizņem zaļā zona, meži un parki. Vasara ir lieliski piemērots gada laiks šo resursu izmantot savām fiziskajām aktivitātēm, gan dodoties izkustēties individuāli, gan profesionāli treneru vadībā. Informāciju par bezmaksas nodarbībām un to laikiem var meklēt mājaslapā veselīgsrīdzinieks.lv. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.